17. augustā Rīgas svētku laikā galvaspilsētā norisinājās dažādas sportiskās aktivitātes. Uzvaras parkā pulcējās skrituļotāji, bet meža parkā labākos noskaidroja BMX riteņbraucēji. Aprunājāmies ar sacensību organizatoriem un to dalībniekiem. Uzvaras parkā Rīgas čempionāts atjaunots ar gada pārtraukumu, tā kā visi taisās cīnīties par čempionu titulu. Kādās vecuma grupās un kādās distancēs iespējams šeit startēt skatuvišķidošanā? Pamatgrupa būs pieaugušiem un junioriem 21 aplus, tātad 21 kilometrs, bet jauniešiem un bērniem attiecīgi 3, 1 un puskilometra distance, tā kā visi varēs izslidoties. Pēc dalībnieku skaita, dinamikas un arī tā, kas ir acīm redzams, tomēr mazākie dalībnieki ir kuplākā skaitā, ar ko tas ir izskaidrojums? Ir treniņu grupas un pamatā jau tās ir treniņu grupu dalībnieki. Un nu, jāpriecājās, ka bērni kļūst arvien vairāk un vairāk. Pastāstiet mums mazliet sīkāk par skrituļu lidošanas sacensību vēsturi Rīgā, kādu laiku, jo tomēr tas ir diezgan attīstījies. Rīgas doma bija viena no tām, kas atbalstīja pirmās sacensības. Tā saucās Rīgas kauss ar vairākiem posmiem. Notika Meža parkā pie tirdzniecības centra Alfa. Un, kā pamatlicējs arī, varētu teikt, bija Gins Gailītis Nelaiķis. Un tā līdz mūsdienām ir sporta veids attīstījies, kur liels nopelns Rīgas domē. Sveiks, meitenes! Pastāstiet, kādi jums plāni šodienai? Vai visi cīnīsieties par uzvaru? Jā. Cīnīsimies par to, kā lai mums būtu pirmā vieta. Jūs visi esat konkurentes, tā kā startējat vienā vecuma grupā? Jā. Nu, mēs esam konkurentes, lai stāt uz pirmā starta pēc mazajiem. Kurā vecuma grupā jūs startējat? Otrajā. Tas ir, cik gadi jums ir? Man ir 7. Pārējiem droši arī 7? Nē, nu, man ir, piemēram, 6. Jūs visi tā kā esat draudzenes? Jā. Bet trasē droši vien tikai konkurents, vai ne? Jā. Jūs tā kā kopīgi arī trenējāties pirms tam? Mēs visu laiku patrenējamies, jā. Vai šīs būs jūsu pirmā sacensība šogad Rīgā? Nē, mums bija arī jau visi maratoni, kas bija un skībox kaus, tā kā nav pirmo reizi. Arī mazē nav pirmā sacensība šogad? Nē, nav pirmā sacensības. Kāpēc tev patīk skrituļu lidošana? Kāpēc tev patīk skrituļu lidošana? Patīk tādēļ. Mēs ir kādēļ, vai patīk skrituļu lidošanā. Un ko jūs ziemā darat, kad slīdes nav uz kājām? Tad mēs varam iet vai slidot ar leduslidām, vai kāpt arī uz kalnu un slēpot. Jūs šodien startējat 21 km distancē. Mēs atbalstīsim tautas klasi un bērnu disciplīnu. Šodien Meža parkā Rīgas kausa izcīņa BMX. Pastāstiet sīkāk, kas šīs par sacensībām, kas šeit piedalās? Šis ir Rīgas kausa izcīņa, kas katru gadu tiek rīkots ar Rīgas domas un sporta departamentu atbalstu. Nu, un sporta klubs Rīgas favorītas atbalsts. Šie sacensībās ir, esam raduši iespēju un atbalstīti ir atbraukši spēcīgākie Latvijas sportisti elites grupā. Nu, es domāju, ka sacensības izdosies, ja lietas netraucēs. Īsu mirkli pirms sacensību oficiālā starta ir tiešām vērojam diezgan liela burzma un ir arī diezgan daudz mazie braucēji. Kā tad viņiem šeit soksies šodien? Mazie braucēji Rīgā ir ļoti spēcīgi, līdz ar to būs ļoti interesanti skatīties. Man prieks, ka katru nedēļu nāk jauni sportisti un Rīgā tikai prieks par to. Cik sportisti kopumā šodien izies uz startu? Šobrīd ir pieteikušies 240 sportisti, tā kā lielāko daļu arī jaunieši ir no Rīgas. Bet ne tikai latvieši? Nē, ir Baltkrievi, Krievija, Lietuva, Igaunija sportisti. Šīs brīvdienas Rīgā un visā Latvijā ir diezgan vainīgiem laikapstākļiem, vai un kā lietas ietekmē sacensības? Nu, lietas, protams, mums ietekmē diezgan daudz, jo
jo trasa paliek mīkstāka, ja, un šķēršļi ir sarežģīti, ja, un līdz ar to nav tas ātrums, ja, un to šķēršļi grūtāk pārvarēt. Ja, un fiziskā sagatavotība ir sportistiem ir daudz lielāka vajadzīga. Eģis, tu esi viens no šī brīža titulētākajiem Latvijas BMX sportistiem, noteikti daudz braukā arī pārzemes sacensībām. Kādas sajūtas startējot mājā? Vienmēr patīkam ir, un cik mums treņu programma atļauj, mēs vienmēr cenšamies arī startēt, kad mums treneris, tā teikt, atļauj braukt. Un Rīga ir arī nu, viena no tādām manām mīļākajām Latvijas trasēm, kurā es ar prieku brauc arī. Vai tev šeit sanāk arī bieži trenēties? Nu, pāris reizes gadā varbūt atbrauc, bet nu, nevarētu teikt, ka bieži. Vai šī trasa sarežģīta? Jā, tu varētu teikt, ka sarežģīta. Salīdzinot ar pārējām Latvijas trasēm, es varētu teikt, ka jā, varētu būt pat viss sarežģītākā. Kas ir pats labākais startējot mājās, nevis ārzemēs? Nu, es nezinu, nu, tīri tas, ka tev ir mājas sajūta, nezinu, visi draugi apkārt un tādas, nav tādas, nezinu, stresa kā ārzemēs, kad tev ir kaut kāds sloks virsū, nu, atbildība. Tev vairāk tā kā priekš sevis, priekš, nu, prieka pēc mēs uzbraucam savā starpā. Nu, nav tāda atbildība nekāda, nu, nekas neizšķirās, var teikt. Vai tu šodien uzvarēsi? Es uz tādiem jautājumiem neatbildēšu. Nākamais jautājums. Nākamais jautājums nebūs, mēs novēlēsim tev uzvaru. Paldies. Veidek, Kristens Krīgers, Ponomarjo, Uškaurs, Kērkus un Kalniņš, bet uzvar Edžus Treimaris un uzstāda vēl labāku apļu laiku 32.11.